Re, viss ēters ir te! Varēs šovakar labi izsvinēties un rītvakar pulksten 21 un 25 minūtēs Latvijas televīzijas pirmajā kanālā, tātad šepat, skatīties jaunu dokumentālo projektu Elpojiet dziļi – filmas arheoloģija. 60. Gadu beigās tapusī režisora Rolanda Kalniņa filma Elpojiet dziļi ir vēsturiska liecība par puķu bērnu paaudzi Latvijā un arī par 20 gadus ilgo aizliegumu periodu. Ja četri balti krēkli ir jaunam cilvēkam. Kino lente Elpojiet dziļi, četri balti krekli par dumpiniecisko 60. Gadu paaudzi. Latvijā ir iekļauta latviešu kultūras kanonā kā viena no 12 visu laiku izcilākajām Latvijas kino vēsturē radītajām filmām. Filmas arheoloģija restaurēs filmas veidotāja izjūtas kino tapšanas laikā. Savukārt dramaturga Gunāra Priedes dienas grāmatas, kino ierēģņu protokoli un slēdzieni līdzēs saprast, kāpēc filma 20 gadus bija aizliegta. Dokumentālā projekta Elpojiet dziļi filmas arheoloģija dzīles sola pārsteigumus arī ar jaunām klasisko Imanta Kalniņa dziesmu versijām popmūziķa Goran Goras aranžējumos. Projekta režisore ir mūsu režisore Agita Cāne Ķīle, bet scenāriste Daira Āboliņa.